Abas rokas paceļam uz augšu, divas reizītes atpakaļ. Abas rokas uz augšu un abas rokas atpakaļ. Sānis un priekšā. Pa vienai reizītai sānis un priekšā. Būt par treneri ir šausmīgi forša sajūta, tāpēc ka es redzu, ka cilvēkiem patīk tas, ko es daru. Viņiem patīk vingrot, viņiem patīk tie treniņi, ko vada, un tā ir tiešām tāda neatsverama sajūta, ko tu gūsti, ka es redzu, ka cilvēki pēc tam nāk un saka, paldies, paldies, bija tik forši, man tā patika. Runājot par fitnesu, par sportu kā tādu, es esmu sportisks cilvēks, man mērķis licēs ļoti, ļoti patīkam to darīt, bet šis nav manas dzīves. Veids, tas nav tas patiesībā, kāpēc es esmu sportists. Es esmu sportists, tāpēc, ka man ir motokross. Tu piedod pie jautājumu, bet varbūt dažreiz tā doma, kāpēc es neesmu džeks, ka es piedod? Nē, laikam. Es negribētu nevis būt, godīgi sakot. Man liekas, man kā meitenei ir forši arī braukt motokrosā. Nu tā, ka man patīk klausas stereotipus. Ļoti daudzi, kas man, piemēram, pajautā, ar ko es nodarbojos, kas pasaka motokrosu, netic vispār. Es saku, kā, tu taču esi meitene, salīdzinoši, sīka augumā, es neesmu ne liela, ne masīva it kā augumā, un tāpēc ļoti daudziem slēgās nereāli. Ceviš vēl kvadracikli, kurš ir 4 rati smags, jaudīgs, un man patīk klausās stereotips. Man patīk pierādīt, ka var, meitenes arī var visu kaut ko izdarīt. Protams, tas nav man profesionāls sports. Viennozīmīgi, ne, es nemaz uz to neēju. Es nevarētu teikt, ka es esmu tā trakākā. Noteikti, nē. Es domāju, ka arī cits meitenes ir trakāks par mani, jo es tomēr neesmu tā, man nav tikai čaļa instinkti kaut kādi braukšanā ar moci, man ir arī tas, ka es ļoti baidos. Tas varbūt ir tas klupšanas akmens, kas man neļauj būt, varbūt, es nezinu, starp čaļu līderiem. Varbūt tās, ka varbūt arī meitenes var būt starp čaļu līderiem, es nezinu. Montas tētis Jānis ir kvadracikla kustības aizsācējis Latvijā. Vairākus gadus viņš bija kantētājs, bet vēlāk viņš bija pirmais, kurš ar kvadraciklu startēja sacensībās. Tiesa, bez konkurences, vienīgais starp blakus vaģiem. Mūsu ģimenē motokross nav kaut kādā otrajā vai kurā stadijā. Es sāku no nulles, jo man neviens. Man nebija ne ritenis, man nebija ne mopēdes vērnībā, nekā man nebija. Es sāku no nulles. Kāpēc? Nu, jaunības dienās palielījos tagadējai sievai. Viņiem patīk motokross, kad es tur tad, kad mēs vēl tikai sapazināmies, kad es tur arī zinu tur ādažniekus un ādažos bijis klubs un es tur arī tāds gandrīz vai jau gonšķiks esmu un tam līdzīgi salielījos. Pēc tam kaut kā tā kanta bija jātur. Kā vienmēr visiem saka, es savu bērnībā neko citu nekad neesmu redzējis kā tikai motokross smiltis, močus, dūmus un visu tam piederošo. Tādēļ arī nebija man variants. Es arī lūdzos jau no maziņa, ka biju lūdzos tētim, ka es gribu mocīti, gribu braukt. Un tad pienāca mani 16 gadi un teica atļauj man. Pirmo reizi tikai 16 gados. Viņa tur nes riepu un skrūvē to riepu klātaļņās. Un tur berzē tos dubļus un pienāk cilvēki. Viņa saka, jo Haidī, tā šitā meitenē vajadzēja spēlēties ar lelītēm un tam līdzīgā. Tu viņu tad dubļos, viņa visa netīra, novārtīsies dubļos, ar to moci ņemās, darās. Es saku, bet es jau viņai nespiežu, viņai patīk. Jo viņai teikts, ja tu gribi braukt, tev jāmāk arī tīrīt un skrūvēt. Man tētis ir viss, es pat teikšu, jā, viņš ir mehāniķis, viņš man ir atbalsts, viņš man ir sponsors, viņš ir viss. Viņš no rīta līdz vakaram sēž garāžā un būvē mums visiem trim, kas mēs šobrīd braucam viņa bērniem un arī sev kvadraciklus, lai mēs varētu braukt. Ja man tētis ir tā cīnījies un darīs labojas mocis, es nedrīkstu viņu pievilt. Ja es tagad braukšu trasē, nu, muļķojoties, teiksim tā, neko neizpildot, īsti nopietni nepieejot tai lietai, tad kāda būs attieksme man? Tā arī manam tētim zudīs attieksme, lai remontēt tos močus. Bet viņam tas patīk. Mēs visi jau smējās. Nu, kur tad viņš bez garāžas, bez salūzušiem močiem? Šeit bedrītis izbrauc kārtīgi, neļauj viņam krist iekšā. Tā kā ka tu, ej, sadāk, tu dabūn baigo triecienu pa šajiem, nevajadzīgi. Ja? Abiem diviem. Yeah.
mācīt. Ja tu nokrīti, ja tu vari piecelties, tu jūti, ka tev viss kustās, celies augšā, neraudi, celies augšā, kāp uz mocim brauc. Un tad steltē bija, es tur stāvam skatāmies, vēl cits cilvēks stāv skatās, un monta kaut ko tur brauca, leca un nokrita. Es tev kritienu redzēju viss. Tie citi jau tur, oh, fiks skries, nu, es tev meita fiks jāskrien. Es saku, nekur nav jāskrien, viņa jāpieceļās un jābrauc tālāk, tāpēc, ka nekāds smagais kritiens nebija. Un to jau izvērda, ja tu redzi, vai tur ir kaut kas var slikti būt, vai tur nekas nav. Jā, viņi piecēlās, pastūma to moci kaut kur, piekurblēm aizbrauc tālāk, un tad tiem gan bija šoks. Viņš saka, johaidi, arā, kā šī tā tev attieksa pret saviem bērniem, pret meitu. Viņi tekšu nokrita, sasitās, es saku, nekas, viņi atnāks malā un tad paraudās, ja kaut kas būs sasities. Monta ir pirmā sieviete Baltijā, kas startējusi kvadraciklu sacensībās. Jāatzīst, ja vien nav liela dubļa, viņu ir grūti nepamanīt, jo īpaši piedomāts pie moča un ķivers dizaina. Man draudzene teica, ka tev obligāti tad ir jāliek austiņas pie ķivers. Viņa teica, sadāk tev viņu uzbrauks virsū. Nu nevar tā, tev viņu nepamanīs, tu esi meiteni, viņa tev apbižos trasē. Es cīnos pušiem. Es esmu kā viņi, bet tajā pašā laikā es parādīju, ka es tomēr esmu meitene. Un no vienas puses tas ir labi, un otras puses tas ir slikti, jo viņi ieraugu mani sev priekšā, un viņi pa visām varītēm sacensībās gribēs man apdzīt. Viņi redz tās austiņas, viņi redz rozā krāsu, un viņi darīs visu iespējamo, lai es nepalieku viņiem priekšā, viņi man paši tev pateikuši. Ja tur pa priekšu braukt jebkurš cits, es nemēģinātu viņu apdzīt, bet tu brauc pa priekšu, es tev neatstāšu šo priekšā. Un tas ir mani sitreiz grūtāk braukt, bet es saku, tas ir tik negodīgi. Man kā meitenei ir jācīnās vairāk, tikai tāpēc, ka visi grib mani apdzīt. Cik ir bijis lielākais skaits puišu tieši, kurus tu esi vienās atzīmās apdzinās? Gan jau es skaitījos. 20, kaut kas. Es nezinu, es agrāk rakstīju. Tāpēc, ka tas arī ir interesanti, jo es rakstīju, pierakstīju vienmēr, cik pušas apdzenu. Tāpēc, ka mūsu tēta bija tāda noruna, ka ņemot vērā, es agrāk pa pirmiem trīs vietām, pa piecas tēlēm necīnījos ar pušiem. Tas nav godīgi, man nav nekāda stimula braukt. Es teicu, labi, tad, ja es apzinu, ka par vienu čalu, ko es apdzenu, man bija viens latiņš. Agrāk. Un tad, jāprat, cik latiņas nopelnīja. Tur jau tā lieta, tad es skaitīju kopā, un gada beigās jau bija tā, ka 100-200 jau es biju nopelnījis pa visām sacensībām, cik es biju braukus. Bet šogad mēs tā vairāk neskaitām. Motocross – tā ir mūsu trakās ģimenes neatņemama sastāvdaļa, nosmēja Monta. Viņa ir ļoti priecīga, ka tas saliedē ģimeni, un ļoti cer, ka uz moča kādreiz kāps arī viņas bērni. Un vai tad pie tīka sportiska vectētiņa, kurš joprojām brauc veterānu sacensībās, varētu būt citādāk? Nu, ja tā atklāti, tad teikšu tā. Viss palauk Monta. Ja viņa nebrauktu, nu, tad varbūt es arī jau domāju par to, ka varbūt arī vairs nebraukt. Ja? Bet Monta brauc, viņai vajag uz treniņu, viņai vajag uz sacensībām. Un viena moca vairāk ielādēt iekšā un aizbraukt un pabraukt man pašam, kāpēc ne? Kāpēc ne? Sēdēns, laik pie sevis domāju, cik es esmu laimīga, es varu būt tieši šeit un tagad. Man vairāk neko nevajag, es jūtu to smaržu, es skatos un priecājos, ka viss ir forši, un ja es varu tajā būt iekšā, man, es nezinu, es vienmēr es teiktu, es jūtos kā paradīzēs. Nu, cits meitenes varbūt tās viņām vajag, es nezinu, spā vai kaut kādas relaksējušas procedūras, vēl kaut ko, nē, man atliek, man vajag moci, man vajag uzkāpt uz kvadraciklu, un tas tiešās ir tas, kas man vislabāk patīk.